Man toreiz bija 9 gadi. Es izaugu bez tēva. Kādā vakarā es kā vienmēr gaidīju pārnāka mamma mājās no darba. Piebrauca autobus, tomēr mamma tajā nebija. Pagāja stunda, pusotra, nav. Es izmisīgi asarām acīs kursēju no viena loga pie otra. Vairs nevarādams nosēdēt mājās, metos uz tramvaja pieturi. Atkal nav. Jūt, cik ļoti liels bailes un izmisums pārņem manu sirdi. Nezināju, ko darīt. Mamma toreiz bija visa mana pasaule. Pilnīgā bezspēcībā es nokritu ceļos un lūdzu tieši Jēzumu, lai viņš izdara tā, ka mamma atnāk mājās. Pēc neilga laika ieskanējās durvju zvans. Puņķi, asaras, prieks, aizvainojums. Tās visas emocijas mijās manī, ieraugot mammu, ienākam pa durvīm. Man bija iespēja apceļot pasauli. Es vienmēr meklēju savu skolotāju. Tēvu, kur nekad man nav bijis. Un likās, jo tālāk būšu no Latvijas, jo lielāka iespēja būs viņu atrast. Vienā no saviem ceļojumiem bija Himalaja kalnos, kādā mazā noslēgtā kalnu pilsētā. Tas bija laiks, kad man šī filozofija bija ļoti tuva. Pēc kārtējām garīgajām sarunām aizgāju uz savu gultsvietu un tad pēkšņi. Es dzirdēju trīs vārdus. Nepārprotam sapratu, ka tie ir saistīti ar Bībeli. Tas spēks bija neaprakstāms. Es sataisīju acis un pie sevis jautāju, kas tas tikko bija? Es braucu uz Himalajiem, pavisam pēc kā cita, nevis lai man kāds pavēstītu par kristietību un Bībeli. Atgriezies Latvijā, jutu, ka mani esošie jautājumi sauc pēc atbildēm. Iekšējās cīņas un argumenti, kāpēc ticēt vai neticēt. Spilgti atceros to mirkli, kad manā dzīvē viss bija pārpārēm. Bet labākais draugs naktī atsūta ziņu, ka viņam piedzims dēls. Tobrīd savā sirdī sajūtu tukšumu. Tik nevērtīgs viss likās. Jo mums ar sievu bērniņš ģimenē nepieteicās vairāk gadu garumā. Un tas bija nopietns pārbaudījums mūsu attiecībām. Bija ceturtdienas vakars. Iegāju vecrīgā esošajā veikaliņā nopirkt sievai dāmanu kāzu gadu dienā. Ar skaistu roku sprādz devos ārā. Manu acu priekšā pavērās Pētera baznīcas durvis. Pēkšņi mani pārņēma tā pati sajūta, kas toreiz bērnībā gaidot pārnākam mammu, manas kājas burtiski pašas nes uz durvi pusi. Es iegāju baznīcā un nu jau pēc 15 gadiem vēlreiz lūdzu Dievam. Tikai šoreiz, lai es varētu kļūt tēvs. Kad atgriezos mājās, ļoti dīvains likās sievas mirdzošais acu skatiens. Pie sevis nodomāju, nevar būt, ka viņai tā rokas prāts tik ļoti patīk. Bet arī viņa man pasniedza kastīti, kurā bija visskaistākā dāma – pozitīvs grūtniecības tests. Es biju ļoti pateicīgs, bet vienlaikus arī ļoti izbrīnīts. Kā tas ir iespējams? Vēl tikai 30 minūtes atpakaļ es biju baznīcā. Lai celtu profesionālo kompetenci, apmeklēju personīgās izaugsmas kursus. Ļoti labi atceros kādu frāzi. Zini, mēs esam tālu tikuši, bet tavs dziļākos pārdzīvojums pilnībā spēj dziedināt tikai viens. Un tas ir Dievs. Man ieteica noskatīties kādu dievkalpojumu, kur sludina puisis manā vecumā. Neliekšos, ka biju ļoti skeptisks, bet mājās tomēr to izdarīju. Pieņēmu lēmumu, ka gribu to redzēt klātienē. Esmu dievkalpojumā. Mana sirds daudzās kā negudra. Es gribu pacelt roku, gribu pieņemt Jēzu par savu kungu, bet tik ļoti daudz, kas šaudās manā prātā. Kāpēc viss dievkalpojums bija tikai par manu aktuālo tēmu? Saku sev, ja neizdarīšu to tagad, neizdarīšu to nekad. Brīdī, kad pieņem lēmumu, atdot savu dzīvi Jēzum, viss vecais paliek aiz muguras. Ir pagājuši jau 5 gadi. Esmu pateicīgs Dievam par žēlstību man un manai ģimenei. Par to, ka lika manā ceļā cilvēkus,
kuriem bija drosme man parādīt, kurš ir īstais tēvs un skolotājs. Kas bija tie trīs vārdi, ko toreiz sadzirdēju Himalajos, lai paliek pie manis? Bet ticu, ka Dievam ir ko teikt tieši tev. Mani sauc Aleksandrs, un šis bija mans ceļš pie Jēzus.